Esiet sveicināti manā kanālā Artūrs Miškinis un, kā solīju, šoreiz jums pastāstīšu par savu jauno projektu, par autoizsoli, jeb AMKs pirmā izsole, kur jūs varēsiet ne tikai nopirkt, bet arī pārdot savu auto. Izsole notiks 20. augustā. Izsole būs gan klātienē varēs veikt solīšanu, tas būs Salaspilī, kā arī būs onlainā iespējama likšana, tie, kas atrodas tālāk vai nebūs iespējas atbraukt. Un ar YouTube būs jums iespēja novērot no malas, kā tas viss notiek. Bet tie, kas vēlās pārdot mašīnu, droši jau no šodienas jūs varat dzīt pie manis. Noteikumi tādi mašīnai jābūt tehnisko apskati, noņemtai no uzskaites un pa lielam labā tehniskā stāvoklī, lai nav kauns piedāvāt. Un jums jābūt gatavi sākuma cenu likt zem tirgus vērtības, lai pircējiem būtu interese piedalīties izsolē un veikt solījumus un nopirkt. Sākumā, kā tas viss notiek, klients atsūtīs man modeli, bildes kādas par mašīnu, kā jau minēju, jābūt ar tehnisko apskati, labā tehniskā stāvoklī mašīnā. Protams, varu paņemt kādu ar defektiem, būs atsevišķa grupa ar defektiem, vēl tā varam uztaisīt. Ja mēs vienojamies par sākuma cenu un par mašīnu, tas cilvēks, kas pārdot mašīnu, atvedīs uz Salaspili, es apskatīšu, uztaisīšu nelielu diagnostiku, pieņemšu mašīnu tirdzniecībā. Viss, gan pirkšana, gan pārdošana, ies ar pārskaitījumu, svarīgi, ar pārskaitījumu tikai. Un tad es uztaisīšu atsevišķu bildes, video par mašīnām, kaut kādu defektācijas lapu uzrakstīšu, ko es pamanīju, un kādas mašīnas defekti ir, tas ir, ko es zinu, ko klients būs pateicis. Kas tur apakšā šī gadījumā nav manas mašīnas, es sīkāk nevarēšu pastāstīt. Ievietošu internetā gan video, gan bildes. Jūs to varēsiet redzēt gan TikTokā, gan YouTubeā, gan Facebookā. Tā kā ņemuši pēc iespējas vairāk visas sfēras, kas ir sociāltīklos. Tā jau no tā datuma, kad varēs skatīties, cilvēki varēs atbraukt apskatīties bez test drive'iem. Un tad jau būs pati izsole tajā 20. augustā. Nu, aptuveni tā. No, ja principā jau no kāda 5. augusta būs iespējams jebkuram atbraukt un apskatīties mašīnu, piedarbināt, uztaisīt diagnostiku, ko vēlās. Tā kā droši rakstat man uz WhatsAppu, es pateikšu, tās mašīnas der uz tirgošanu vai nederēs uz tirgošanu un kāda jūsu cena, sākuma cena. Kā piemēru, es palaidīšu savu Passātu uz izsoli, tā kā tā būs pirmā mašīna izsolē. Tūlīt tās izkāpšu, aptuveni pastāstīšu, kas un kā tas varētu izskatīties. Pašizmaksa jūs jau aptuveni iepriekšējās video zināt, cik viņam ir. Tirgus vērtības aptuveni viņam ir kaut kur 11 līdz 12 tūkstoši vai pat dārgāk. Sākuma cenu es laidīšu 9 tūkstoši eiro. Un šī gadījumā, tā kā tā ir mana mašīna, būs vēl tā ņem uzreiz cena, un tā ņem uzreiz cena ir 12 tūkstoši eiro. Tā kā, ja kādam interesēs, varēs ātrāk nopirkt, bet jau pa dārgāku summu. Mašīna šī gadījumā ir 15. gada 1.6 dīzels, automāts ar rekāro sēdekļiem, Alcantara, pusāda, navigācija, distances kruīs, sēdekļas, stūri apsildes un tā tālāk. Siktāks apraksts būs apakšā pie pašas mašīnas, ko jūs redzēsiet, gan būs video. No krāsotām detaļām bija atceros divas durvis. Nobraukums 275 tūkstoši, ja pāris atceros. Tā kā tā, varēs droši pieteikties un nopirkt šādu labu auto. Būs arī apakšā links uz šito auto video, kā es taisīšu bildes, apraksts. Protams, citiem radīsies jautājums, cik tas pakalpojums maksā. Pakalpojums maksās 5% no pārdevēja puses, ja es kādam pārdodu mašīnu, piemēram, tur sākuma cena bija 5 tūkstoši, aiziet pa 7 tūkstoši, es paņemšu 5% no tiem 7 tūkstošiem. Un kā vēl 5% no pircēja puses, no tiem 7 tūkstošiem. Jo izmaksas būs un viss ir jāsac. Tā kā droši rakstat man šeit uz WhatsAppu, sūtiet savus piedāvājumus līdz 11. augustam un jau kaut kā 11. augustu varēs sāk skatīties arī mašīnas. Starp citu, kad nāks tuvāk tas datums, kaut kurā 5. 6. augustu uztaisīšu vēl vienu video, kādas mašīnas jau ir piedāvājumā, ko varēs nopirkt,
droši rakstiet komentārā savus jautājumus, ko es varēšu atbildēt jums nākamajā video par izsoli, šo lielo vai mazo. Kā jūs domājat, cik par mašīnas būs dirgošana? To jau mēs nezinu. Varbūt nevienam tas neinteresēs, varbūt būs baigi daudz. Centīsimies, darīsim kā pēc iespējas labāk. Kā jau teicu, izsoli notiks 20. augustā Salaspilī būs klātienē, kādā konferenču zālē, un būs izpoli arī internetā, varēs likt likmes internetā. Lai piedalītos izsolē, būs dalības maksa 20 eiro, tas, lai nebūtu, kā saka, viltus likmes. Ja būs viltus likmes, ja nebūs samaksāts nedēļas laikā pēc pirkuma, tālāk tiks veikta otrā izsola tajā mašīnē jau kādā no WhatsApp grupā. Tāda man aptuveni tā doma, tāda ideja. Tā kā gaidīšu jūsu piedāvājumus uz izsoli, gaidīšu mašīnas, droši rakstat, zvanat un vēlu veiksmi pārdošanā. Tā kā tiekamies nākamais video, paldies, ka skatījāties, lai nepalaist mašīnas nākamās, sekojiet manam kanālam, spiežam like, subscribe un forši jums vasaru!